mans stāsts sākās pirms 5 gadiem, kad biju izdomājis atbraukt uz jūru, pastīties saulēktu. Baigi pārsteidz, tad pie jūras bija šausmīgi miers, šausmīgi tāds klusums, šausmīgi tāda pārņem, šausmīgi tāda laimes sajūta. Un tad pēkšņi atnāca tāda informācija, pēkšņi atnāca tikai intuīcija, pēkšņi atnāca arī izpratne, kad beidzot ir pienācis laiks veidot tā kā kustību, tā kā virzienu, ko saukt par miera mākslu. Sēdēju mājās, meditēju, un es nonācu vietā, kas ir ļoti, ļoti spēcīga gaisma, ļoti, ļoti skaista vieta. Tur bija daudz tās būtnes, ļoti, ļoti spēcīga mīlestība, ļoti, ļoti spēcīga enerģija. Kad tur uz turien skatoties jau, tā mīlestība, tas nav vārds, tā ko izskaidrot pat mīlestība, tas nav īstais vārds. Mums nav tāda vārda, lai to vispār noraksturot. Es to vēroju tajā reizē. Sajūta bija tāda, ka tur tūkstošiem eņģeļu dziedātu vienkārši. Skaņa bija ļoti, ļoti skaista. Es to vēroju tā kā no malas, jo, ja es tur ieietu, man, es saprotu, arī nebija ļauts tur ieiet, bet ja es tur būtu iegājusi, es vienkārši izčīstu tajā laimē, tajā mīlestībā. Tad es pamodos, es ļoti raudāju, jo tas bija ļoti, ļoti skaists, viss skaistākais piedzīvojums, kas man uzpār ir bijis. Channelings man sākās no meditācijas. Principā diezgan sen jau tas bija īstenībā jau kopš kādiem 18 gadu vecuma. Un tad vienreiz meditācija, kas man likās baigi jocīgi, baigi neprast, bija tas, kad es tā kā meditēju, jo tāds miers, man baigi patīkās nedomāt meditācijā, jo tad tā ikdiena baigi raita gājumi. Un pēkšņi tāds sajūt, es visu zinu. Bet tajā meditācijā pašā man prāts ir atslēgts. Un es nevaru uzdot savu jautājumus. Bet ja būtu kāds baks, kas uzdot jautājumus, es vienkārši visu zinu, es varētu atbildēt. Un tā bija vairākas reizes. Kad man bija kad 18 gadi, 19 tajā vecumā, un tad pēc kādiem pāris gadiem, un tad bija viena sieviete, viņa tāda, nu, pastīsimies tavas iepriekšējās dzīves. Protams, es negribēju skaities tavas iepriekšējās dzīves. Viņa tā teica, nu, nē, pastīsimies tavas iepriekšējās dzīves, un es vēlreiz atkritu, vēlreiz. Un tad bija tā, ka viņa piedāvāja vēlreiz. Un es domāju, no ja jau viņu vēlreiz piedāvā, tad tur noteikti man ir jāiet. Tas tā nav tā vienkārši neparasti, ka 3 reizes pēc kārtas man piedāvā vienu lietu, kur es patstāvīgi atsaku. Nu, kaut kur tā neatlaidība rodas, kaut kas tur interesants ir jāpastāst. Un tās tehnikas, ko viņi stāsta, tā kā uz mani nedarbojās, vai vismaz man šķiet, ka nedarbojās. Un tad es izdomāju, es vienkārši atslēgšos un meditēšu. Tā kā es esmu to vienmēr darījis. Un pēkšņi, kaut kas pēc incidents man tikai, pēkšņi bija tāds ceļ, kad virs galas tāds tunelis pavarās vaļā, tagad tāda kanāla tā visa aiziet, un otrā pusē tur tā kā tāda gaisma, tā kā tāda, nu nevar saprast, nu tā ziņā, to pirmā vienkārši it kā tu skaidos caur duļķēnu ūdeni, un tur kaut kas ir, kaut kas nav, nevar saprast. Bet tas, ka domas pēkšņi izmainās, tas, ka tev nāk informācija, tas bija tā, o, baigi interesanti. Tas, kas bija visinteresantākais, viņi uzdod jautājumu par mani un prasa, kāds ir Matijas uzdevums šajā dzīvē. Uzreiz, bez domāšanas, mācīties. Mācīties ko?
tad uzreiz tulkot. Un tagad, kā pateicis tulkot, tā uzreiz man bija skaidrs, ka tulkot to informāciju, kas nāk caur, nu šādā veidā nāk informācija. Čenelings man sākās jau bērnībā ar to, ka tā bija telepātiska saziņa ar dzīvniekiem. Un tajā laikā man likās, ka es varu sazināties ar jebkuru, pat ļauj lēkājošu meža zaķīti, dažādiem putniem. Un es dzīvoju daudz laika pavadīju laukos, un tur bija gotiņas un teliņi un tā tālāk. Un līdz ar to mēs ar viņiem ļoti izteikti komunicēju un kontaktēju. Bet tāds apzināts channelings man sākās šī gada sākumā vai pagājušajā gada beigās kaut kā tā. Un tas bija tāds tieši ar tādu izteiktu bildi par to, ka mīja parādīja man tā kā savu tēlu, kāds viņš izskatās. Sākumā informācija bija ļoti neskaidra, ļoti miglaina, tāpēc, kad mana uztvere un tas pašas, mana prāta šoks, nu, tur arī tā kā darbojās klāt. Un jo vairāk iestājās tāds lielāks prāta miers, jo skaidrāka informācija un lielāka izpratne par to, ko tieši šī konkrētā būtne mīja, kurai es esmu iedevusi to vārdu mī. Viņiem patiesībā nav vārdu. Un tāda mūsu cilvēka izpratnē vārda. Gribu man pastāstīt. Man channeling sākās nejauši. Vienkārši ejot pa ielu, pamazām sajūtot kaut kādas neparastas sajūtas, kas nāca caur mīlestību, mieru, prāta skaidrību un kas iedeva izpratni par kaut kādām konkrētām lietām, kas iedeva skaidrību un viengabalēnības sajūtu. Ko nozīmē channelings? Kā es to saprotu? Visvienkāršākais, lai cilvēks to saprastu, tā ir telefona saruna. Tu runā ar kādu, kas nav tev blakām. Ļoti vienkārši. Tu runā ar kaut kādu palīgierīci. Tu runā ar kaut kādu citu enerģijas metodiku. Nu, principā, channelings ir tieši tāpat tā ir telepātiska saziņa ar kādu, kuru tev ir visatbilstošākā saruna. Ar kādu, kuru tev ir vistuvākās enerģijas. Visvieglākais tulkojums būtu, ka tā ir telepātiska saziņa. Telepātiska saziņa kā vienkārši pa telefonu. Bet, lai ar viņiem runātu, man bija grūti, jo no viņiem nāca ļoti spēcīga enerģija, ļoti spēcīga izpratne. Un tāpēc bija vajadzīgs kāds, kas palīdzētu man ar viņiem komunicēt. Un tad uzradās starpnieks vai starpniece, drīzāk starpniece, kas man tā kā palīdz tulkot informāciju no viņiem. Tad starpniecējas vārdu iedeva Angela. Atslēdzās prāts, iestājas tāds miers, un tajā brīdī tu ļaujies, tu atslēdz tā kā savu individualitāti, savu domāšanu, savu spriestspēju, kaut kādu analīzi. Tajā brīdī tev vienkārši caurstrāvo kaut kādu konkrētu informācijas plūsmu, kas nāk tajā brīdī cauri, jo nekas jau nav nejauši, man liekas, ka cilvēki jautā, un tajā brīdī tas vienkārši jau apzināti ir saslēdzies kopā, un tas viss apzināti notiek. Pats ķermenis ļoti nomierinās, iestājās absolūti labsajūtas sajūta, prāts ir absolūti mierīgs, un tāds prāts ir tāds, tā kā tad, kad cilvēks aizmieg vai pirms aizmigšanas stāvoklis ir tāds ļoti liels tāds labsajūtas stāvoklis. Tā jūtās ķermenis un prāts tajā brīdī, kad notiek channelings. Saziņa ar Angelu man uzreiz caurstrāvo esības sajūtu. Es esmu tā kā ar esības būtnēm, bet Angela ir tā kā starpnieks. Man tā kā kontakts ar to Angelu. Dažreiz Angela man ir blakus, un es viņu dzirdu, ka viņa man ir blakus. Kad kāds uzdod jautājumu, cilvēku uzdod jautājumu, vai es uzdod jautājumu. Un viņi ar mani runā. Vai tulkoja informāciju no esības. Un dažreiz ir tā, ka viņi ienāk manī un runā caur mani. Tas ir savādāk. Tad viņi ienāk manī iekšā. Un tad
nāk tā informācija, ka tev to vajadzēs darīt, to visu, ko dar, tev vajadzēs darīt. Es tā domāju, nu nē, es negribu, un tā. Un tad pēkšņi tāda būtne parādījās. Un nenormāls prieks, nenormāls sajūsma, nenormāls pacēlums, nenormāls, nezinu, tāds prieks vispār, ka nekad nebūtu dzīvē iedomājies, ka kāds vispār tā var priecāties, un tik dabīgs stāvoklis, un tik nenormāli priecīgs. Un smaidu visu laiku, un skatās manim, un saka, ārprāts, tas ir tik interesanti. Es saku, kas tieši? Jūs visi, kas jūs esat tik interesanti. Un es uzreiz sāku smieties, jo uzreiz nāk tā informācija. Un es tad nozvalu ziņu pa Enrico. Es viņam prasu, kas tu esi. Viņš saka, es esmu tava iepriekšējā dzīve. Iepriekšējā dzīve pieredžu ziņā. Es esmu tavs aspekts, es esmu arī tu citā pasaulē. Bet tu to nezini, tu vēl nesaproti to. Es saku, labi, es nesaprotu, neiebilst, bet tu esi šausmīgi priecīgs. Visu laiku es viņu sazinās, visu laiku smiekli uznāk, visu laiku jautrību uznāk, un tā depresija ātri izgājas. Komunikācija ar angeli notiek dažreiz es dzirdu vārdos, valsī, dažreiz es dzirdu telepātiski, dažreiz es redzu vīzijas un bildes. Man nāk izpratne, nu, par kaut kādiem konkrētiem jautājumiem, kas tiek uzdot tajā brīdī, vai arī nodarbina mani pašu. Man nāk informācija caur tēliem, kurus jau es esmu piedzīvojusi savā dzīvē, caur manas dzīves bagāžu. Ļoti bieži tiek rādīta arī tāda kā filma par kādu konkrētu cilvēku, kurš uzdod jautājumus. Un citreiz pat ir tāda sajūta, kad saliekās kopā mana dvēseles pieredze arī caur dzīvēm uz zemes. Pašam channelingojot, viss pilgtāk paliek tā pieredze, tā ka tu esi channelingojis to laiku, un tad tu atver acis, un tad tur tāds wow, tie cilvēki apkārt, tas viss apkārt, un tad tu tiešām saproti, ka tu biji kaut kur aizpeldējis, ka tu īsti nebija, ka tu, tas īsti nebija tu pats, kas to visu runā, ka tā bija informācijas plūsma. Viņi visvairāk nāk stāstīt un mācīt to, apskaidrot cilvēkiem to, ka cilvēks pats sevi ierobežo, kad nav tāda lieta, kā mēs cilvēku saprotam kā ļauns, nav tāda lieta, kā mēs cilvēku saprotam kā ciešanas, nav tāda lieta, kā mēs saprotam kā sots, pat ar lietu, ko mēs saprotam par reinkarnāciju, karmas sodiem, visiem pārējiem, ka tas ir daudz savādāk un tas ir nepilnīgi, kā tas ir pasniegts mūsu literatūrās. Nākošā lieta, ko viņi tiešām visvairāk cilvēkiem nāk tā kā stāstīt, ir apskaidrot lietas. Viņi nenāk tev teikt, dari tā, dari tā, dari tā, viņi nāk tev paskaidrot. Hei, tu uz šo situāciju var paskatīties šādi. Hei, tu uz šo situāciju var paskatīties šādi no citas skatleņķa. Un tas man liekas, visvērtīgākais. Pirmkārt, mazinājās bailes par notiekošo. Es sapratu, ka cilvēks pats vai es pati spēju daudz ko veidot un mainīt. Es apzinājos savu to, vai vēl projām cenšos apzināties un aptvert savu lielumu, to savu no, spēju daudz ko ietekmēt un savu nozīmību tajā. Jā, ir baigi grūti to tā vienkārši pastāstīt tādiem cilvēciskiem vārdiem. Konkrēti jautājumi, kaut kādu konkrētu nodomu, tad visbiežāk viņi dod atbildi, bet tā atbilde pārsvarā tiek dota tādā ceļā, ka tu apzinies sevi, tu apzinies sevi blokus, tu apzinies sevi to, kas tevī bremzē, kas tevi traucē no tavu mērķa sasniegšanas, no tavas pilnības sasniegšanas. Tā vienā vārdā sakot, apzināties sevi. Galvenais message, ko sniedz esības būtnes. Esības būtnes tieši. Angeli tulko vairāk sīkmajāka informācija, kas ir cilvēkiem vajadzīga par privātu informāciju, cilvēkiem saprotamākā valodā. Esība vairāk sniedz izpratni un skaidrojumu par to, ka tu esi, un tu vienkārši izbaudi to, ka tu esi tagad, katru mirkli, visu, ko tev vajag, jau tev ir. Un nav nekā citi, kā tikai tu. Varētu teikt, tu nedzīvo tā kā dzīvi, bet tu esi visa tava dzīve. Es nezinu, kā. Bet viņiem ir tāda galvenais mesiģis. Pats galvenais mesiģis ir tas bezgalīgi mīlēts.
Tā, nu pirmkārt, mēs nenākam cilvēkiem neko mācīt. Mēs nenākam cilvēkam iemācīt, hei cilvēki, te ir akmenis, noliec viņu, tur būs baigi labi, te ir elektrības vats, saliec viņu, kopā būs baigi labi. To nevien brīdi mēs nenākam stāstīt. Mēs drīzāk, kā saka, būtnes nāk pie cilvēka, lai viņam pastāstītu cilvēki. Beidz pārdzīvot, cilvēki beidz raudāt, cilvēki beidz uztraukties. Cilvēki, taviem uztraukumiem nav neviens pamatojums, tavām raizēm nav pamatojuma. Tas ir tikai un tāpēc, ka jūs ejiet cauri noteiktām pieredzēm kolektīvi globāli uz zemeslodes. Tikai tāpēc, ka jūs sevi esiet ļoti zemi, kā jūs saucat, enerģiski zemi nolikuši, ļoti enerģiski zemi nolaiduši. Jums rodas visvisādas problēmas, kuras jūs nespējiet vieglām radoši saprast. Jūs cenšaties cilvēki risināt kaut ko ar to pašu akmeni, kaut ko ar to pašu lāpstu, kaut ko ar tām pašām metodēm, kas jums jau ir gadsimtiem ilgi nākuši līdzi un nav palīdzējušas. Mēs vienkārši, kā jūs sauciet būtnes, kā jūs dažreiz sauciet gari, pavadoņi, eņģeļi, kā jūs to gribiet, kā katram ir ērtāk. Cits to sauc pa čokiem, ļoti vienkāršs vārds. Nākam un pateikt cilvēki, beidz rakts cilvēki, beidz darīt to, ko jau cilvēce tūkstošiem gadus ir darījusi. Pat nevis tā kā beigt, bet hei, ja jūs to darītu savādākā veidā, ja jūs to darītu ar sevi savādākā veidā, ja jūs pat pastītos uz to situāciju savādāk, nevis tā kā sabiedrība uzspiež, jums pavērtos pavisam jauna pasaule. Un jāteicās uz mācīt, mēs neko nemācām, mēs nākam jums parādīt, pateikt, likt pastīties uz jaunu pasauli, kur jūs savā, nu jūs varat jau teikt tumsonības laikā, bet tas nav vārds, kur mēs izmantotu, vienkārši nespējiet saredzēt. Vispār mēs jau neko negribam jums mācīt. Jūs jau paši gribat mācīties. Mēs gribam jums pastāstīt to. Kad jums nekur nav jāsteidzās. Pirmkārt. Otrkārt, kad viss notiek. Tieši tādi, kad tam ir jānotiek. Kad viss notiek saskaņā ar jums pašiem un saskaņā ar jūsu pašu izveidotajām tādām, kā tas varētu nosaukt par matricēm. Cilvēki meklē sevi ārpusē. Cilvēki neapzinās, ka viņi ir šeit, ka nav nekā cita izņemot viņus pašus. Cilvēki meklē pieredzi. Cilvēki atrod pieredzi, cilvēki meklē ciešanas, cilvēki atrod ciešanas. Cilvēki meklē gudrības, bet tādas gudrības jau nemaz nav. Visi gudrība ir šeit. Tikai šeit. Šeit. Te. Tagad. Es varētu ieteikt cilvēkiem vairāk meklēt klusumu. Klusumu. Un būt klusumā, tad viņi varētu dzirdēt paši sevi. Mēs personīgi baigi nenākam mācīt kaut ko. Tieši mēs esam vairāk novērotāji, aplūkojam šo procesu no malas un iesaistamies, ka tas ir nepieciešams un kad mūs aicina. Bet cilvēks tagad iet savu iekšējo ceļu. Tā teikt, viņš ir apmaldījies, bijis apmaldījies, iegājis mežā un nav zinājis, kā aiziet ārā. Tad mēs palīdzam iespīdināt iekšā tādu gaismu stariņu, kas palīdzēs izvest ārā no tās tumsas un no tā visa trakā meža. Tagad, kad jūs esat sasnieguši punktu savā dzīvē, kad jums vairāk nav izskaidrojumu, jūsu fiziskajā pasaulē jūs nespējiet atrast izskaidrojumu. Kāpēc man tagad notiek tas? Kāpēc ar mani notiek šāds sajūts? Kāpēc kaut kāds jauns enerģijas? Kāpēc es sāku redzēt kaut ko vairāk? Kāpēc tas notiek? Es nesaprotu, tas vairāk nav priekš manis, man to vairāk negribas, es meklēju kaut ko jaunu.
cilvēki ir izdzīvojuši visas pieredzes, kuras viņam ir izdzīvot. Un vairāk tās pieredzes nesagādā prieku, vairāk tās pieredzes nesagādā sajūsmu. Un tieši tagad ir tas laiks, ka jums ir tiešām nepieciešama neliela palīdzība. Un jūsu enerģiskais stāvoklis uz zemes ir tāds, kurš var pieņemt nelielu palīdzību. Tātad nedaudz sīkāk. Palīdzība nozīmē telepātiski informācijas saņemšana, informācijas apmaiņa. Pēc jūsu pašu gribas, pēc jūsu pašu izvēles, jūs, drīzāk tā, būtnes dod jums iespēju, eņģeļi dod jums iespēju. Pastīties uz situācijām savādāk, pastīties, varbūt šī ir viena no versijām, kas jums interesē. Varbūt nē, varbūt šī ir viena no versijām, kas jums interesē. Varbūt jūs negribiet rakt vairāk, varbūt jūs gribat saprast to, ka jūs tomēr esat neierobežoti. Cilvēki, kas spēj visu, tikai domā, ka neko nespēj. Varbūt jūs gribat pieņemt domu, ka jūs spējat kaut ko vairāk savā dzīvē, ka jūs tomēr esat kaut kas vairāk. Tajā gadījumā jums ir nepieciešams vismaz iedrošināt, vismaz pateikt, vismaz apliecinoši uzskatīt, ka tiešām tas ir iespējams. Un tāpēc notiek tieši šāda veida komunikācija, tieši šāda veida saziņa, kurā jums tiek neuzbāsti priekšā parādīts informācija, kas jums šķiet vai nu interesanta, vai nevajadzīga, noderīga vai nenoderīga. Tā ir tava izvēle. Un tieši tagad, šajā gadsimtā, sākot no 2012., 2011., 2015. gada, tas viss notiek daudz pastiprinātāk, daudz pātrinātāk. Un jums ir daudz vairāk iespējas, daudz vairāk iespējas, daudz bezgalīgākas iespējas pieiet lietām tagad, kā nekad agrāk, jebkad tas ir bijis. Šobrīd informācijas plūsma vai ne enerģētikas ir mazliet pātrinājusies, tāpēc jūs sakat, ka arī laiks ir pātrinājies. Jums kļūst maz laika, bet tā ir tāda tikai sajūta. Tas tāpēc, kad informācijas plūsma ir pātrinājusies. Tas nenozīmē, ka viņa ir maz, viņa vienkārši ir ātrāka. Atmoslaiks ir sācies, jā. Viss ir vaļā. Cilvēki pie paši sev nebloķētu, viss ir iespējams, viss ir iespējams. Cilvēkiem traucē, mēs pat neteikt vārdu traucē, cilvēkiem palīdz vēl vairāk saglabāties tumsonībā, vēl vairāk saglabāties neziņā, vēl vairāk saglabāties ciešanās, vēl vairāk saglabāties prāta konstrukcijās, visu pašu kolektīvā sabiedrība, visu pašu radītās, kā jūs vadiet enerģijas, visu pašu radītās domformas, visu pašu radītie uzskati, visu vairāk traucē, jo vēl vairāk, ka jums šķiet, ka tā ir un nekāda savādāka, kad ir tik daudz grāmatas rakstīts par to tēmu, savādāk nevar būt, ka tam ir jānotiek tieši tā, nevar būt nekāda savādāka. Tas viss, ko jūs paši cilvēki esat saražojis uz zemes, tagad jums pašiem ir nedaudz jāapstrādā, jāsaprot. Jāatbrīvo, jāatlaiž, vai tās ir domas, vai tās ir bailes, vai tie ir uzskati, vai tās ir terminoloģijas, vai tie ir kaut kādi reliģiski uzskati, vai tie ir kaut kādi politiski uzskati, vai tā ir kaut kādi tieksmi izzināt tev vēl kaut ko. Viss, kas tev sagādā apzināt vai neapzināt, kā jūs saucēt ciešanas, ir viss tas, kas jūs attur un traucē un traucē. Viss vienkāršākā metode, kā cilvēkam saprast, kas ir priekš viņa, kas nav priekš viņa, ir vienkārši sekot. Vai tu dari savā dzīvē to, kas tev sagādā prieku, vai tu nedari to, kas tev sagādā prieku. Un neviens cilvēks, vismaz tik mēs zinām, populāri, nav tāds, kas pilnībā visu dara ar savu augstāko prieku un sajūsmu. Un tieši tas ir tas, kas liecina, ja jūs dariet lietas, kas sagādā prieku, tas tieši tas, kas liecina jūsu, kā jūs saucat, garīgo izaugsmi, garīgo attīstību, garīgo stāvokli. Tātad vēlreiz, attur bailes, attur šaubas, attur dusmas, agresiju, to jūs saucat arī pa mankārību, jūs paši uzskati, sabiedrības uzskati, kolektīvās sabiedrības uzskati, viss tas, kas jums sagādā vairāk vai mazāk grūtības, vairāk vai mazāk ciešanas. Cilvēki, ko līdz pakļaujās šīm lietām, kuras mēs uzskaitījām, viņi vairāk vai mazāk saņem ciešanas pretīm, jo viņi nedzīvo to, kas viņi ir. Viņi nav tas, kas viņi ir patiesā būtībā. Viņi sevi ir tik zemu aprakuši, ka viņi vairs nesaprot, kas ir viņa patiesā būtība. Un šis viss traucē cilvēkam iet pa dzīvi tā, kā viņš iet. Tad vēlreiz, ko mēs nākam kā būtnes jums pastāstīt, ir tas, ka
jūs variet darīt visu to pašu, tikai savādāk. Visu to pašu, tikai savādāk. Es piesienu sev pie koka un tad čīkstu, tad es nevaru paskriet. Bet jums jāļauj savu brīvību. Un jūs jāļaujās savam dabiskumam. Kā tādiem maziem bērniem gribās ar plikām kājām skriet pa pļauju un skrieniet. Kāpēc jums jāizdomā, ka tur ir ērces? Kāpēc jums jāizdomā, ka tur ir skudras, kas jūs var sakos čūskas, kas jūs sagodīs? Un vēl kaut kādu briesmoņu, kas ar jums var notikt. Ar jums nekas nenotiks, kad jūs priecāsieties. Jūs paši sev traucējat attīstīties. Paši sevi bremzējat. Tad ir vēl tās visu izdomātās jūsu idejas par to, kā kam vajadzētu būt. Paši esat izveidojuši šo visu teātri. Īsti pat neizprotot, kas tas pats ir, kas tas ir, ko jūs esat sataisījuši. Bet viennozīmīgi bija interesanti to pieredzēt, mēģināt, skatīties. Kāpēc cilvēkam būt ar mīlestību, prieku un laimi? Tāpēc, ka tāds viņš ir. Tāpēc, ka viss ir mīlestība, prieks un laime. Viss ir mīlestība, prieks un laime. Paskaties uz ziedu. Zieds vienkārši aug. Viņš ir. Paskaties uz mākoņiem. Mākoņi vienkārši peld. Viņi ļaujās brīvi vējam. Viņi nedomā, kur viņi iet. Viņi vienkārši iet. Viņi aiznes tur, kur viņiem ir jābūt. Tas ir prieks, kas veicina jūs dabisko kustību. Tas ir... Es to varētu saukt par visuma motoru. Interesants vārds. Kas kustina visu uz priekšu. Tas ir prieks. Kāpēc lietas darīt mieru pilni? Kāpēc lietas darīt nesteidzīgi? Jūs cilvēki esat kā tādi nenoskaņoti magnetofoni. Jūs trīcat un rībat un trokšņojat. Bet īstenībā jūs katrā pašā iekšā ir atslēga, skaņa, kādā jums vajadzētu skanēt. Nu, un tad, kad jūs tur trokšņojat, tad arī tādā veidā jūs tur bremzējat sevi. Tas jautājums, ko jūs jautājat, kas traucē attīstīties, šie trokšņi traucē jums attīstīties. Un tādā veidā, kad jūs darat ar prieku, savā ziņā tā ir ļaušana sev. Tas ir miers sev. Tā ir beidzot skaista simfonija, kas sāk skanēt uz jūsu planētas, kas sāk skanēt jūsos pašos, un jūs esat beidzot harmonijā ar to, un jūs pats arī sajūtat, redzat, realizējat, kā tas atvieglo, pilnveido, papildina jūsu dzīvi šeit. Darot lietas ar prieku, jūs cilvēki sākiet, kā jūs sauciet terminoloģiski celt savas enerģijas? Kā jūs sauciet būt pacilātāki, dzīvīgāki, veselīgāki un gal galā paši par sevi priecīgāki? Ja jūs dariet lietas ar prieku, jūs visās jomās kāpiniet savas enerģijas. Kā veselībā, tā ģimenes dzīvē, tā materiālā dzīvē, garīgā dzīvē. Visās jomās jūs kāpiniet savas enerģijas. Darot lietas ar prieku, darot lietas, kas sagādā prieku, vairāk ir tā kā jūsu navigācijas sistēma, ka jūs esiet uz pareizā ceļa. Jūs dariet to, kas jums ir jādara. Jūs dariet to, kādēļ jūs esat piedzimuši. Jūs dariet to, kas jums ir vajadzīgs. Tieši tagad, tieši šajā brīdī, jūs dariet visu pareizi. Kad jūs nesakojat savai sajūsmai, rodas, kā jūs sauciet ciešanas. Tātad, kāpēc darīt lietas ar prieku, lai jūs sevi atbrīvotu, paceltu, būt laimīgi, būt priecīgi, enerģiski attīstītāki. Vairāk un vairāk starotu, vairāk un vairāk būtu tas, kas jūs pats esiet pašā būtībā.
Jūs brīnišķīgi un apzināties savu brīnišķīgumu un apzināties savu mūžīgumu un apzināties to, kad arī šī pieredze šajā ķermenī ir brīnišķīga. Atceries, kas tu esi. Meklē, kas tu esi. Sajūti, kas tu esi. Un atceries, ka tas viss esi tu. Arī tad, kad tu sasit kāju, tavas sāpes esi tu pats. Mīļie cilvēki, mīļais cilvēki, mīļais klausītāji. Vienmēr mēs esam tev bijuši klāt. Vienmēr mēs esam bijuši jums līdzās. Tur augšā ir viena liela, liela ģimene, kas nekad tevi nav pametuši, kas nekad tevi nav atstājuši vienu, kas nekad tevi nav sodījuši, kas nekad tevi nav teikuši, nedrīkst tā darīt, nedrīkst tā darīt. Neviens tevi nav atnācis sodīt, neviens tevi nav pametis bezizejā, neviens nav devis tev tādu situāciju, kur tu neesi vēlējies, neviens tevi nav devis to, ko tu neesi vēlējies. Viss tas, ko dzīvē jūs pieredzēt, ir tāpēc, ka jūs esat vēlējušies to pieredzēt. Viss tas, ko jūs dzīvē pieredzēt, ir viss tas, ko jums ir nepieciešams pieredzēt. Lai beidzot jūs sāktu saprast to, kas jūs pats esiet. To, ka jūs esiet kas vairāk par cilvēku. To, ka jūs esiet, kā jūs saucat, bezgalīgi būtni. To, ka jūs esiet mīloša būtni. To, ka jūs esiet vienmēr bijis mīlēts. Vai tu esi bijis slepkava, vai tu esi bijis narkomāns, vai tu esi bijis kaut kāds karlīderis, vai tu esi bijis māmiņa, vai tu esi bijis tēvs, vai tu esi bijis pamests bērns, vai tu esi bijis slikts māmiņa, vai tu esi bijis slikts mediķis, vai tu esi bijis slikts skolotāji, vai tu esi bijis neveiksmīgs celtnieks, biznesmenis. Tam vispār nekam pilnīgi nekādas nozīmes nav. Tu vienmēr esi bijis bezgalīgi mīlēts. Par to, kas tu esi, par to, kāds tu esi. Bez šaubām. Bet jūs zinat, ka jūsos tas ir. Jūs jūtat to. Tad, kad jūs apskaujat savu mīļoto, tad, kad jūs apskaujat savu tuvo, jūs sevī sajūtat atblāzmas no savas būtības. Mazs noslēpums. Jūs šajā būtībā varat atrasties visu laiku. Patiesība nav tur ārā. Patiesība ir šeit. Patiesība ir šeit. Katram cilvēkam šeit. Viss, kas viņam ir jājūt, tas viss bezgalīgi mīlēts. Viss, ko tu vēlies, jau tev ir. Viss, kas tev ir vajadzīgs, jau ir ar tevi. Viss, kas tu esi, jau esi tu. Tu esi visu tava dzīve. Tu var būt jebkas, tu var darīt jebko. Tu var priecāties, tu var skumt, un tu var bēdāties. Tu vari smaidīt, tu vari raudāt. Tikai izbaudi. Izbaudi katru šo mirkli. Tagad. Paldies par klausīšanos. Paldies par uzmanību. Aha. Visu labu. Es nevaru, tas ir tik interesanti, es nevaru. Nu kā bija? Forši.
Pats galvenais mesiģis, ir bezgalīgi mīlēts. Tā, nu, paldies par skatīšanos, tā arī tapa pirmā channelinga filma mājas apstākļos, un, kad filma jau bija pabeigusies, mēs jau domājam par nākošo filmu, un šī filmā faktiski budžets vispār nebija, mēs vienkārši mājas apstākļos izmājam jūs filmēt, un tad mēs domājam jau par nākošo filmu, ka nākošā filma varētu būt ar visiem efektiem, un, protams, labākā kvalitāte ar visiem efektiem, kā mēs redzam tos būtnes, ilustrētas, un arī tās pasaules, kurās viņas dzīvo, viss ilustrētas un attēlotas un adrenārtas. Un tad mēs domājam, tādu filmu baigi forši izveidot uzreiz vairākās valodās, gan angļu, gan latviešu, bet tā vienīgā problēma ir tas finansējums. Un mēs domājam veidot pirmkārt šo filmu, ka jūs jau varētu it kā veikt daļai ziedojumu nākušās filmas izveidot, tā kā finansējumu, lai mēs veidot, mēs būtu ļoti pateicīgi jūs to darītu, kā arī bija doma, kad mēs varētu tās grāmatas, kuras mēs tirgojam, Saule, pasaule, kā sāk channelingot grāmatu, kad arī tās pērkot, jūs tā kā atbalstiet nākošās filmas izveidi. Mēs domājam, tu pat mēģināt piesaistīt kādus profesionāls operators, profesionāls tos efektu veidotājus un izveidot kaut ko tādu, ko pat varētu televīzijā rādīt un kinoteātrī. Un arī mēģināt priekš šos ārzemju filmus un ārzemju finansēm dabūt. Un tad bija tā doma. Paldies par skatīšanos, un ja jūs vēlaties ziedot šīs filmas izveidē, otrās daļas izveidē, jūs droši to varat darīt mājaslapā Labela Sānā, mājaslapā art.off.info, mēs būsim ļoti pateicīgi par tādu, un jūs noteikti saņemsiet DVD formātā šo filmu. Paldies par klausīšanos, paldies par skatīšanos, un kā to filmu, šo filmu montē bija pirmjāk beig daudz laikā, es gāju viņu izveidot, bet pats galvenais message ir, tu esi bezgalīgi mīlēts. Un es cik viņu montēju to filmu, un uzreiz es vienkārši asaras, lai gāžās ārā. Nu tā, paldies par skatīšanos, un droši nākiet uz semināriem, droši skatieties mājaslapā jaunumus, un lai jums veik.